interesēt jūs atkaimnā YouTube kanālā, tāds smieklīgs iesākums, ja tikko kā es sāku runāt, tā Aurelija ar Deiziju arī atnāca uz istabu, viņas grib piedalīties visā procesā, vai ne, jūs gribat būt arī vlogā, un man ir tik liels prieks atkal ar jums papļāpāties, parunāties, ir sākusies jau gandrīz, ko tu man kasi, nu, tev, ir gandrīz sāksies jau nedēļas nogalma, un šit, ka es varētu uztaisīt tādu pavasarīgu, varētu jau teikt vairāk kā vasarīgu nedēļas nogalas vlogu. Laba Aura, laba, jā, mēs brauksim, Deizi, brauksim, jā, dzēr, kā viņi saprot vārdu, brauksim, un jā, es neesmu ar jums runājusi kopš, man liekas, maija sākuma, sāk jums iet labi, ka jūs redzējāt Vietnams vlogus, jums tie patiks, būšu atstājās aprakstu kastītē linku uz visu Vietnams vlogu sēriju. Bet tagad man īstenībā nav beigta daudz laika, man tagad ir jābrauc ar Deiziju potēties, ja vajag vienu potu, un tad pēc tam pasāstīšu, ko vēl šodien darīšu. Deizija bija tāda malciņā, vajadzēja uztaisīt viņas ikgadējo pretvīrus poti, lai nebaig karsta šodien ir rītīgi silts un saulains laiks, par ko es ļoti priecājos, bet tagad es aizbraukšu Aši vēl līdz dreliņas tādēm, mammas uzdevumāju, man palūdz nopirkt pāris lietas, un tad pēc tam es jums pasāstīšu, kurš došos tālāk. Uzdevumā es arī esmu bijusi nopirkusi viņai balto jāņogu, nokrano pūpolu un arī rododendru. Un tad tagad mēs dosimies uz Siguldu, kuras mamma arī satikšu, mēs dosimies uz Siguldu zārznieku, jo beidzotklāt ir pēc laiks, tā, kad var iegādāties vasaras puķis, un jūs man sakot jau kādu laiku, jūs zinat to, ka pateiks sastādīt vasaras puķis mūsu mājas podos puķu kastēs, kā I'm excited. Dodamies! Pirms es dodos, Auriņ, tevi ir jāiesprādzē. Mēs esam atbraukuši līdz Siguldai. Es tagad sagaidīšu mammu un tēti, jo es Aureliju un Deiziju atdošu tētim, kurš brauks pēc tam uz saukstiem, lai viņām nav šajā karstumā. Auriņ panāca atpakaļ. Jāsēž mašīnā. Tā, kas tagad jūs taisi ir tā aizmigusi. Un tad iešu iepirkties. Stāstīt! Nu, mēs esam atnākuši uz savu paradīzi, vai ne? Jā, karstumā. Karstumās, ko tu tad skatīsies vairāk? Vairāk pēc nokarinājām. Nokarinājām? Jā. Es uz visu. Kā man maksimālais variants būs. Vairāk es liek to saugs, jo mazāk es saprotu, jo man vajag četriem podiem. Nē, nu šit kā šobrīd vismaz krāsas ir, vai ne? Kaut cik saskaņotas. Ko tu saki, dārzniec, Dāci? Krāsas kā patam. Kas katram patam. Ā, tad tu saka, ka nav. Nē, tā nesaku. Nav jau pareizi, vai nekurējis krāsas. Tas gan, jā. Tās izvēles esmu izdarījusi un tad satilu piekšā vienā ķērā. Būs tātad viss viltīgos, rozīgos un baltos toņos. Četriem podiem un trīs puķu kastēm. Viss gan es vēl neatradu, jo es vēl vēlos arī atrast un nopirkt nērķītes. Man ļoti, ļoti, ļoti patīkās mažā nērķītes. Nu, braucam? Braucam. Tiksim līdz mašīnai? Mēģināsim. Jai, jai! Ojai, jai, čau! Čau, mīļas! Čau, keitiņa! Čau! Kas mašīna, ja? Mašīna svarīgāka ir, ja? Mašīna ir svarīgāka, ja? Mašīna. Nu labi, lai ir mašīna. Lai ir mašīna, jā. Man braukšu tagad līdz vecā pasanīcēs augstos. Mēs paēdīsim vakariņas. Pastēgāšu pa dārstu. Mamma parādīs, kas viņai labs un skaists ir. Deizijā, nāc ārā no mašīnas. Deizijā, es nebraukšu bez tevis, projām es apsolu.
vecos aplūts arī maipuķītes, un jūs zināt, cik labi smaržo. Aiziet vakariņas ir galdā. Pirmā, kas ir pie galda, Daisy. Izējām arī vakara. Pastaigā. Es vienkārši dievinu cerinu laiku. Tāpēc atbraucu mājās, izkrāmā jārā tos 101 stādu podiņus. Pirms tam vēl bija iebraukusi arī veiklā, nopirku pārtiku, un tagad es vēl pieķeršos vakarā dārza laistīšanai. Vajag aplaistīt hortenzijas, peonijas, dālijas, pie kurām es tā esmu tagad smuki nosādusies vakara saulītē. Tad es, kur var parādīt, kāds man tērā dāliju progresu. Jūs man sekojat Instagramā, tad zināsiet, ka es sastādīju 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dālijas. Un man nav 3 uzdīgušas. Jeb pamodušās, precāk sakot. Es ļoti, ļoti, ļoti gaidu šo te. Un vēl joprojām ceru, ka varbūt tā pamodīsies, bet nu, we shall see. Es jums arī sveiciens no Miki, kas skatās, ko es daru. Vakar saulītā jums ir jāprāda, kā izskatās šobrīd mana peonija dobe. Es nevaru sagaidīt paskatīties, cik te ir daudz ziedu. Un redz, ka man jau viena peonija ir atvērsies. Šī ziedu pati pirmā koša sarkana. Esmu sekot jau kādu brīdi, bet jūs zināsiet, ka peonijas ir man vis mīļākie vasaras ziedi. Tā kā pulkstens jau ir uz 10. Man šī jūka ir plānā rasāns. Un šīs te kokos bumbiņas. Šī ir man reāli viduslaiks. Šis reāli pierātot, cik es esmu sākās, cik es laiku ir vidusskolas garša. Vidusskolā vienmēr starbrīžos gājas kafēnīt, kas ir šīs te kokos bumbiņas. Dievs, cik garšīgi. Ok, tiekamies rīt. Hello, svētdienā. Mums vakarā bija tāda riktīga, mierīga dienas. Vakar bija gan uz depo, gan arī uz Aldermiņu dārzniecību, kas ir Rīgā. Saprikos visu, kas man bija vēl trūkstošs podēm puķu kastēm, un šodien vakarā es to visu arī skaisti sastādīšu. Bet vēl mēs vakars tur citu bijām arī aizbraukuši līdz Rīgas centram. Mēs izgājām tā kā pa Daugavas promenādi. Pa krastmalu. Es gājām arī līdz vecīgai, nostījāmies arī to, kāda bija bullīša starp Šveicu un Kanādu, un bija arī Šveicu līdz te, līdz ar to bija tāda feina atmosfēra. To start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. When the old one's gone under the knife. And I can on my skin, beginning to thaw from within. Tad šodien savukārt būs drusiņ darbīgāk diena. Mēs tagad plānojam aizbraukt līdz Krīziņkalnam. Tur ir man liekas, tā kā tirdziņš. Pastaigāties ar suņiem, aiziet uz suņu parku varbūt, kaut kur varbūt arī paēst. Un tad padarboties gan pa dārzu, gan arī pa mājām. Jo svētdienas mums ir riktīgs tāds īstenībā māju dienas, kad mēs visu kaut kam pieķeramies klāt, kam nav bijis laiks pa nedēļu. Brauksim? Brauksim? Es tikai ar otro reizi to pielicu. Ar brauksim? Brauksim pastaigā? Jā, brauksim, jā, lai kaut samiegojies svētdienas rīts, vai ne? Daisy, jā! Daisy, kur tu esi palīdzis apakšā? Brauksim? Jā, tu varēsi izlīst ārā, Daisy. Nu, nāc ārā. Aiziet. Visiem cilvēkos mums vajag nostaigāt Aurelijai un Daisy nedaudz enerģiju. Aiziesim līdz suņu parkam, pamatāsim bumbiņu un tad pameklēsim, kur ir tirdziņš. Apāri. Viņai vēl mācīs? Jā. Aiziet. Nec te. Hop! Hop! Ai, laba, Daisy! Nec te. Hop! Ai, labā! Ķer, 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 ārā! Šeit riktīgi forši padomāts, nā? Jā. Tā, tirdziņa arī atradām.
paņēmām pasauli, čo ka man ir rabarberu sorbets un nereāli garšīga vafelīte. Teik bija vērtīgi arī pirkumziņā, mēs nopirkām madatiņu par 9 eiro, tā ir 1,5 kilograms un aviņievāriems, if you know, you know, mans mīļākais. Ieskriesim vēl ātri depo, nopirksim zemi. Saldējums numur 2. Man ļoti garšo sulas saldējumu, tāpēc es atnācu ēņās, tagad stādīšu puķu kastas, jo es nepatās biju mājas priekšā un tur ir absolūts bezvēr. Un es tā pārkars, man vajadzēja izņemt no podiem ārā visas vecās saknes, sagatavot to stādīšanai. Un tad tagad jā, ķeršos klāt puķu kastām, jāizņem ārā vecā zeme ar saknēm un jāstāda iekšā viss šis te skaistumiņš. Vakardien piepirku vēl klāt pāris dihondras, lobēlija, man liekas, redz, kur ir ģipsenes, un šī tā ir jau viena kombinācija, kur es plānoju taisīt. Aizmirst, man šis ir mans priekšnautiņš, šo es nopirku sezonas sākumā. Ikea. Done. Un tad 3, 2, 1, pabeigts! Man iet muguriņu reāli šo darbiņu jūt, man vajag stādīšanas galdu. Un trešā kas aiziet. Vēlīga Deizija ir blaks nogulsies tā, kā viņa būtu izdarījusi visu šo darbiņu, bet visi trīs kastes ir sakomplektētas, sastādītas. Es zinu, kāpēc man sanāk tāda vēda ar tām kastēm, kāpēc viņas vairāk neturās kopā. Bet, nu labi, jā, tad protams, kā jau katra dārznieca saka, viss vēl saklaplos un būs smukāk, būs kompaktāk, un šo te es liekšu pie virtuves loku, savukārt šīs te divas ies te pie manas istabas un tur pie guļam istabas. Būs jānāc iekšā palpot kondicionētu gaisu, jo šeit tiešām ir silts. Lai neteikt vairāk, es nu patās jāpabeidz tās puķu kastas, un man tagad ir jāķerās klāt puķu podiem, kas mums ir mājas priekšā, bet tur, kā es to minēju iepriekš, ir reāls cepets, un visu laiku nespīdēja sauli, bet tieši tad, kad es izdomāju, ka es varētu aizrīt sāk spīdēt, tāpēc es tagad bišķiņu atvilkšu elpu. Un vispār esmu reāli maksimālis, tāpēc, ka man vajag, ja es esmu kaut ko iedomājusies, tad man tas ir jāizdara, es arī to izdarīšu, pretāk sākot, tāpēc, ka, piemēram, jā, par tiem augiem, es Siguldas dārzniekā neatradu visus augus, un tad man vakar obligāti vajadzēja aizbraukt gan uz depo, divas reizes, gan arī uz Aldermeņu to stādaudzētā, par kuras stāstīja iepriekš, jo es vienkārši gribēju visu atrast, lai es šajā nedēļas noglē varu visu sastādīt, lai man par to vairāk nav jādomā, lai viss skaisti aug, lai viss smuki izskatās, jo man negribas tā kā atstāt vienkārši brīvu vietu, mamma teica, neiespringsti, tā kā tu pēc tam atratīsi, piestādīs klāt, bet man tāds, es gribu visu un es gribu tagad. Man tas arī izdodās, bet jā. Reāli ģimenei sācināt par knīpstām, tāpēc, ka tad, kad esmu kaut ko iedomājusies, tad es to arī izdaru. Tā ir laba lieta, un dažreiz tā kā tā varbūt ir borderline, ja būs līnijas arī tā kā spītība, bet tas ir vairāk uz to, ko esmu iedomājusies, ar to, ko es pati gribu sasniegt, izdarīt, piepildīt. Jā, es nezinu, kā es nokļuvu līdz šim tematam, bet jā, atvilkšu bišķiņ, jā. Do your body kiss my heart beat sound, it's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you, can't you see? I want you, I believe, cause I want you. Tomēr es nodarbojos ar savu mīļāko hobiju, dāvs nodarbojos ar savējo, vai ne? Jā. Ko dari? Skrūvē skrūvīt. Un jau vairāk pastāsti? Man namarzotos. Es izklausās sarežģīti.
Kārsts, viss sarūsējis. Un uzminēt, kas tikmēr nodarbojas ar savu mīļāko hobiju, auru atpūtu, vai ne? But I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you've got style, the way your body keeps my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I know. Cits šī laumutība ir vēl no pagājušā gada. Dārza sezons, tā izdzīvojas visu ziemu, jūs iespējams atminties, ka es eju laumutītes un tās ļoti vēl uzziedē, bet šī te ir izdzīvojas, ja domājaties. Oh, I want you, can't you see, I want you. Priekš māsu te Aurēli ir Deizī, tad tagad paskatieties, te ir viens saules mīls. Ak, Dievs, kā viņš izbauda to silto bruģīti. Mikuci! Ai, ai, ai. Oh my god, es esmu visu pabeigusi, tad šī mums ir viena pusīda, tādos košos, rozīgos un maigrozīgos toņos un arī baltos. Un mīļā laumutīte arī, šis te jau man podiņš jau bija iepriekš sasādīts, pielklāt vēl fuksiju, un tās neļķītes tik labi smaržo. Savukārt ir kompozīcija numur 2, un kā jau es iepriekš minēju, sakuplos un būs vienkārši konča, un te priekšā mums ir rikana, kas ir rīktīgi, rīktīgi saņēmusies šogad, par ko es ļoti, ļoti, ļoti priecājos, un atkal, protams, kā atkal neļķītes, jo tās tik labi smaržo, un man liekas, ka man ir jāiet dušā. Aiziet, Sainz, pasties! 2 hours later. Leclerc svinējumo nāko sacīks, ja skatieties formulu, tad jūs zināsiet, man Leclerc ir mīļākais formulas viens braucējs, un viņš vinēs vēl mājas trasē, tā kā I'm not crying, you're crying. Ah, šī bija riktīgi, riktīgi forši piepildīta dienas pa vidu. Formulē drusim pagulējos ir riktīgi nokarsu tajā pēcpazēta saulītē. Bet labs darbiņš, kas padarīts. Es tagad noslēgšu savu šīs nērs novēlas vlogas. Ļoti ceru, ka jums patiks. Šis bija vairāk tāds uz dārzu balstīts video, bet tā kā tā ir viena no manām dzīves lielākajām kaislībām, kuras atklāja tikai tad, kad mēs sākām dzīvot šajā mājā. Un parādījās riktīgi, riktīgi liela mīlestība pret vasaras puķiem. Jā, es jums novēlos super, super foršu atlikušo dienu. Tiekamies nākamajā video, kas būs jūnija rīsats. Tas nekur nepazudīs. Un